Šī gada 7. decembrī Ogres novada pašvaldības domas priekšsādātāja vietnieks Egils Helmanis, attīstības departamenta vadītājs Kaspars Klucis un projektu vadības nodaļas vadītāja Aija Romanovska devās uz kultūras ministriju, lai pārunātu bijušās sanatorijas Ogrē iespējamo izmantošanu nākotnē. Mēs viņu šo sanatoriju nodosim pāraudzībā mūsu kopējai aģentūrai, kas uzrauga Zilokalu dabas parku. Tā aģentūra izveidota ar divām pašvaldībām, ar atbalstu no Išķils un Ogres. Un šajā sanatorijā varētu izveidot viesnīcu un arī, nu, varbūt tās arī tādu atpūšu kompleksu, kur tie, kas bauda Zilokalu dabas parku, kur viņi varētu atpūsties. Šī sanatorija sēka atrodās vis tuvāk Zilokalu dabas parkam. Un, ja viņā būs arī slēpju noma vai kāds cits infrastruktūras objekts, kurš palīdzēs šiem te Zilokalu dabas parka baudītājiem labāku, tomēr to būs tāda apkalpošana labāka un būs labāks servis. Ēka Ogrē Gaismas prospektā 26, Dabas parka Ogres Zilie kalni piekājē ir vietējās nozīmes arhitektūras piemineklis un viens no pēdējiem ievērojamā Latvijas arhitekta Konstantīna Pēkšēna darbiem. Tās būvniecība sākās 1928. Gada jūlijā, kad pēc Rīgas centrālās slimo kases pasūtījuma tika likts pamatakmens Rīgas trūcīgo bērnu atpūtas namam Malkalne. 1927. Gadā māksliniekam Ansim Cīrulim tika uzdots izdaļot bērnu atpūtas nama iekšieni, un šajā pašā gadā atpūtas nams ar 120 vietām novājinātiem bērniem tika atklāts. Un mēs esam plānojuši, ka varētu būt kādi 300 tūkstoši eiro saistībā par Cīrulu zīmējumu atjaunošanu, saglabāšanu un sanatorijas jumta nomaiņu, lai saglabātu to visu. Un tad kopā ar Ikšķilas pašvaldību domāsim, kādā veidā viņi realizē tālāk līdz galam šo te projektu, lai viņi varētu baudīt gan Ogres, gan Ikšķilas iedzīvotāji. Jāpiemin, ka šo kultūrvēsturisko objektu Ogres novada pašvaldību pārņēmusi no veselības ministrijas. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.